125 kg. Mm-hmm. Rezultējās ar šo, tad, kad es sāku ēst normāli atpakaļ. Jo tā, šobrīd ir tā, ka es faktiski negribu pat iziet no mājas, kas ir arī taisnība, ja man brūtgāns iet kaut kur, nezinu, ar draugiem izklēdēties vai satikties, es lielākoties palieku vienkārši mājā. Visu dzīvi man ir, cik es sevi atceros, ir bijis lielākais svars, lielāks vai mazāks. Un, lai arī kā man negribētos varbūt to atzīt, bet es neesmu tik stipra. Es veikšu bariatrijas operāciju. Šī operācija var ļoti, ļoti palīdzēt sasniegt to mērķi, kad ir tas spēriens pakaļ, tā teikt. Čau, Ance. Prieks tevi redzēt. Vai tu vari izstāstīt savu stāstu, kā tu esi nonākusi līdz šim brīdim, kad ir diena pirms operācijas? Jā, mans stāsts, man liekas, man ir diezgan tipisks, jo visu dzīvi man ir, cik es sevi atceros, ir bijis lielākais svars, lielāks vai mazāks. Un esmu ieturējis tā jojo diētas un tā skaitā dikānu, kefīra diētu, keto. Arī esmu kādu brīdi pārgājusi veģetārismā, un tad bija brīdis, kad pirms 3 gadiem aptuveni, kad man izdevās notievēt pa aptuveni 50 kg pusgada laikā, mazāk 4-5 mēnešu laikā, bet tas bija tad, kad es faktiski biju uz anoreksijas sliekšņa, jo es dienā izdzēru kādu paniņu paku un apēdu varbūt vienu tomātu vai ābolu un rīzes savas mēzītes, protams. Bet, nu, tas, protams, rezultējās ar šo, tad, kad es sāku ēst normāli atpakaļ. Un, protams, ka tā, nu, vispār pats par sevi nav okay, neēst vispār faktiski, vai tur ēst kaut ko ļoti minimāli. Un, jā, un tad, protams, es pat teiktu, tas galvenais iemesls, kāpēc es veikšu bariatrijas operāciju, ir tas, ka man, kā jau daudziem sievietēm, ir policisko olnītes sindroms, insulīna, kas nāk kopā ar insulīna rezistenci, un esmu uz sliekšņa ar otro cukurdiabēta tipu, un tas insulīna rezistence un policisko olnītes sindroms, diemžēl, vispār nepalīdz notievēt. Un, lai arī kā man negribētos varbūt to atzīt, bet es neesmu tik stipra, lai pieturētos tas pat netiek pieturētos, bet lai ar sevi sarunātu to, ka man ir ļoti, ļoti kardināli jāmaina sava dzīve pašai, negaidot kaut kādu palīdzību no ārpasaules. Un cik es internetā lasīju un dzirdēju no pieredzes stāstiem, tad šī operācija var ļoti, ļoti palīdzēt sasniegt to mērķi.